3184 eiro uz papīra. Tik liela alga no šā gada noteikta Jūrmalas domas deputātam, kurš vienlaikus ir arī kādas komitejas vadītājs. Parastam deputātam atlīdzība ir par gandrīz 1500 mazāka, jeb 1820 eiro. Taču Jūrmalā ir 10 komiteju, tieši tik daudz, lai būtu ko vadīt katram deputātam no abām vadošajām partijām – ZZS un Saskaņas. Tā ir tāda sakritība, ka visi komiteju vadītāji ir pozīcijas deputāti un komiteju skaits palielinājās brīdī, kad arī pozīcijas deputātu skaits bija lielāks, vai tas tomēr nav pieskaņots politiskajai situācijai šis komiteju skaits? Mēs ņemam piemēru no Saeimas, no ministra pārstāvjiem ministrijās. Tas būtu? Veicīt secinājumu paši. Pēdējās pašvaldību vēlēšanās ZZS saraksts Jūrmalā ieguva 8 no 15 deputātu vietām, vēl 2 viņu ciešākais sabiedrotais Saskaņa. Jau pirmajā sanākšanas reizē deputāti nolēma, ka komiteju skaits jāpalielina no 8 līdz 10. Tas ir apmaksāts darbs, loģiski, bet tā ir sfēras vadīšana, tā ir vesels sfēras vadīšana lielā valsts pilsētā. Tā nav koalīcijas politiķu barotne. Es atvainojos, tā ir sfēras, vai, kā jūs gribat teikt? Ja jūs, teiksim, gribat to darbu organizēt savādāk nekā mēs, tad jūs piedalieties vēlēšanās, uzvariet vēlēšanās, vadiet domi un vadiet darbu tā, kā jūs to vēlaties. Jūrmala šajā ziņā izrādījusies īpaša, jo tik daudz komiteju nav nevienā no 10 valsts pilsētām, pat galvaspilsētā ne. Tā Rīgā ir 8 komitejas, Ogrē 6, Valmierā un Daugavpilī pa 5, Liepājā, Jelgavā un Ventspilī pa 4, bet Rēzeknē 3. Piemēram, ja visbiežāk pašvaldībās strādā vienota izglītības, kultūras un sporta komiteja, tad Jūrmalā ir 3 atsevišķas – ir izglītības, ir kultūras un ir jaunatnes un sporta komitejas. Sēžu darba kārtības gan neliecina, ka tām būtu ļoti plaši lemjamo jautājumu klāsts. Piemēram, drošības komiteja šogad vēl nav sanākusi ne reizi, bet pērn tā 5 sēdēs izskatījusi kopumā 6 jautājumus. Šonedēļ izskatam, gatavojamies sezonas sākumu. Ko tas nozīmē? Mums ir 24 km pludmale, mums ir Lielupe. Jā, bet ko jūs darat kā deputāts un kā komitejas vadītājs? Nodrošinam drošību pilsētā. Bet jūs taču pats nepatrulējat? Kā pats nepatrulējat? Esmu jūrmalnieks. Turisma un kurortoloģijas komiteja pērn pa visu gadu sasaukusi vien 7 sēdes, izskatot kopumā 23 jautājumus. Savukārt šogad vadītāja deputātus sasaukusi kopā 2 martā un katrā reizē skatīts būtībā pa 1 jautājumam. Komitejas vadītāja vienlaikus ir arī Vaivaru pamatskolas direktore. Deputāte meklē jau iepriekš sagatavotas atsaucas normatīvajos aktos, lai pateiktu, ko tieši viņa dara kā komitejas vadītāja, par ko mēnesī saņem gandrīz 1500 vairāk nekā vienkārši deputāts. Cik jums daudz diennaktī stundu aizņem deputātu pienākumu? Es jums nevaru pateikt, tad man ir jāveic pētījums, un es tad jums nākamā reizē sniegšu atbildi. Bet jūs nezināt, cik stundas dienā jūs strādājat? Ko nozīmē, es nezinu, es visu laiku strādāju. Es jums prasu, cik stundas dienā jūs strādājat? Visas 24 stundas, atskaitot 8 gulēšanai, visu laiku es esmu darba pienākumos. Taču pašvaldība likums saka, ka komiteju vadītāju darbs būtībā ir saistīts tieši ar sēžu sasaukšanu, tajā skatāmo jautājumu sagatavošanu, sēžu vadīšanu, nolemtā iesniegšanu domes vadībai un ziņošanu domes sēdē. Piemēram, šonedēļ notikušajā domes sēdē neviens no komiteju vadītājiem nebija starp ziņotājiem. Komitejas vadītājs, viņš atrodas domē, viņš strādā, un es nesaprotu, kāpēc jautāts tikai par komitejas sēdēm, cik tas ir, jo ir taču jautājumu izvērtēšana, kas iet uz komiteju, jautājumu apspriešana, daži jautājumi tiek izskatīti komisijas sēdēs. Jūrmalas domes komiteju vadītāju algas šogad kļuvušas lielākas par aptuveni 500 eiro, bet domes priekšsēdētāja vietniekam, kurš vienlaikus vada arī kultūras komiteju, par aptuveni 1500. Jūs skatījumā tas palielinājums adekvāts? Es domāju, ka jā. Tāpēc, kad es teicu, vajag jau salīdzināt, teiksim, ar līdzīgu apgrozījumu un darbinieku skaitu, kas ir citos uzņēmumos.
Tur algas ir vēl lielākas. Es noprecizēšu, cik jums bija pagājušajā gadā, respektīvi par cik procentiem tur tas pieaugums sanāk? Pagājušajā gadā man bija kaut kāda, man liekas, atšķirība nebija liela par kaut kādiem 50%. Likums pašvaldībām prasa izveidot finanšu un attīstības komitejas, kā arī komitejas, kurās risina sociālos, izglītības un kultūras jautājumus. Vai tā ir viena vai vairākas, tas ir deputātu pašu ziņā. Par pašvaldībām atbildīgais ministrs Jūrmalas praksi par labu nesauc, bet arī bargi nekritizē, norādot, ka tā ir pašvaldības pašas kompetence. Taču vienlaikus tas ir arī jautājums par administratīvajiem izdevumiem. Cik tas pašvaldībai izmaksā? Vai tās komitejas ir atniecīgas, vai viņas tomēr ir jāšķir, viņas nevar kopīgi lemt, nu, teiksim, jautājumus. Tā kā, man liekas, tas ir vairāk tā kā iekšpolitisks jautājums, un jautājums ir nu, vairāk tādas saimnieciskas dabas un darba organizācijas dabas. Tā kā, ja pati pašvaldība var sev paskaidrot, ka tas ir efektīvi, tad, nu, lai veicās, nu, un ja var tomēr to procesu uzlabot, efektivizēt, manuprāt, nu, vajag meklēt racionalizāciju, jo tāpēc arī ik pa laikam notiek reformas, arī pašvaldību reforma. Aptuveni aprēķini liecina, ja komiteju skaitu samazinātu uz pusi, kā tas ir citās līdzīga izmēra pilsētās, Jūrmalas budžetā pie esošā algu apmēra varētu ietaupīt ap 100 000 eiro gadā.